Sākot ar šī gada janvāri, Daugavpils skolās ir mainīta ēdināšanas sistēma. Tagad 5. līdz 12. klašu skolēniem ir iespēja izvēlēties no vairākiem piedāvātajiem ēdieniem, ko tieši viņi vēlas apēst pusdienās. Mēneša laikā šāda pieeja sevi ir attaisnojusi, parādot, ka bērni sākuši ēst labāk un ir vairāk apmierināti ar skolu pusdienām. Ēdināšanas programmu turpina līdzfinansēt pašvaldību. Tagad skolēni var izvēlēties pusdienas vismaz no diviem otrajiem, kā arī zupām, piedevām, desertiem un dzērieniem. Pašvaldības galvenais princips bija attiecībā uz bērniem saglabāt finansējumu iepriekšējā gada līmenī. Tādēļ arī pašvaldība gāja to ceļu, ka izdevies saglabāt pašvaldības finansējumu eiro 55. Katram bērnam ir paredzēts no pašvaldības plus 1.–4. Klasē bezmaksas. Plus tās ģimenes, kuras nevar atļauties un kuriem sociāla dienestā ir maznodrošinātās personas status, arī tiek nodrošināta bezmaksas bērnu ēdināšana. Šobrīd sistēma ir sevi jau pēdējā mēneša laikā pierādījusi, ka bērniem patīk izvēle, bērniem patīk arī jauna rīcības brīvība attiecībā uz ēdināšanas kultūru vispār mūsu pilsētā. Šis zviedru galda princips, salīdzinot ar iepriekš pielietoto sistēmu, ļāvis samazināt pārtikas atkritumu daudzumu par 70 līdz 80%. Analizējot mēneša laikā iegūtos rezultātus, izglītības pārvalde un ēdinātāji apsver iespēju ieviest pusdienas pēc izvēles principu arī 1. līdz 4. Klašu posmā. Tikmēr skolēni neslēpj prieku par gardajām un siltajām maltītēm, kas tagad sagādā daudz lielāku baudu. Man ļoti patīk, jo ir ļoti garšīgi un ļoti daudz. Ļoti labi. Jā, visiem arī patīk agrāk maz, kas ēda, tagad visi ēda garšīgi. Nu, pats ēdiens ir uzlabojies tagad. Mēs tagad biežāk ēdam, vairāk cilvēki vienmēr atrodas ēdnīcā. Un tas, ka var izvēlēties, tas ir liels plus, jo ir tā, ka dažreiz negaršo tas, ko dot skolā, bet tagad ir izvēles tam diviem vai vairāk ēdieniem, un tas ir ļoti labi. Jā. Piemēram, ir dienas, kad man kaut kas nepatīk, bet es varu izvēlēties citu ēdienu. Mēs varam miksēt to. Piemēram, ja ir piedāvāts vistu ar makaroniem vai tur kotleti ar grīkiem, es varu paņemt kotleti ar makaroniem, un tas man patīk ļoti, jā. Patīk, jo tagad mēs atnācam un uzreiz ēdiens ir sils, nav tā, ka mēs atnācam un viņš jau ir augsts, negaršīgs. Tagad ir, man patīk tagad sistēma labāk, ka siltāk ir ēdiens un garšīgāk. Janvāra sākumā līgumus par bērnu ēdināšanu bija noslēguši aptuveni 68% vecāku. Pārējiem bērniem ir iespēja iegādāties ēdienu skolas ēdnīcā vai papusdienot ar līdzi paņemto ēdienu. Tomēr, novērtējot programmas priekšrocības, arvien vairāk vecāku izdara izvēli par labu skolu ēdināšanas programmai. Pašlaik līgumi ir noslēgti jau vairāk nekā 70% skolēnu vecākiem. Viņu līdzmaksājums atkarībā no skolas ir no 45 eiro centiem līdz 1 eiro 55 centiem dienā. Izglītības pārvalde aicina uzmanīgi izpētīt līgumu nosacījumus, saulēcīgi veikt priekšapmaksu, kā arī informēt ēdinātājus par bērnu neierašanos skolā, lai varētu veikt pārreikinu un atgriezt naudu par kavētajām dienām. Ir viens jautājums, par kuru mēs gribētu arī īpaši informēt vecākus, varbūt vecāki tam nepievērsa uzmanību līgumos vai līgumu projektos, kas tika piedāvāti. Visas izmaiņas notiek ar kārtējā mēneša 1. Datumu. Tātad, ja jūsu bērns, piemēram, šobrīd nēd, tad līdz 25. Datumam ir laiks noslēgt līgumu un iemaksāt priekšfinansējumu par pusdienām, un ar 1. Martu tad bērns ēdīs. Ja? Nu, diemžēl šis process ir ļoti sarežģīts gan skolām, gan arī uzņēmējiem, tāpēc mēs esam vienojušies par to, ka būsim kārtīgi un cienīsim viens otru. Ja? Ar visiem jautājumiem par skolēnu ēdināšanu vecāki var vērsties savas izglītības iestādes administrācijā un pie klases audzinātājiem. Sīžetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.